Tas sākās pirms 20 gadiem. Pārrobežu sadarbība Eiropā kopš tā laika ir ļoti mainījusies. Robežas ir pārtopušas par tiltiem. Mēs rūpējamies par vidi un inovācijām, ne tikai savās mājās, bet arī pāri robežām. Mēs esam kaimiņi, un mūs ar viņiem vieno arī kopīga jūra un upes. Šķiet, mēs esam tuvāk cits citam. Šodien mums ir labāka satiksme un arī risinājumi kopīgām problēmām. Tas ir vienīgais pareizais ceļš. Mēs dzīvi cilvēkiem padarām ērtāku. Un mēs dalāmies pieredzē. Tagad ir laiks to atzīmēt. Eiropas sadarbības diena 2012. Kopā ar kaimiņiem labākai nākotnei. Viņu sauc Mārtiņš Pūris. Viņš ir uzņēmējs no Liepājas, studē uzņēmējdarbību. Viņu sauc Katrīna Veismana, dzimusi Siguldā, tagad dzīvo Rīgā un strādā Tieslietu ministrijā. Mēs ar Mārtiņu iepazināmies televīzijas spēlē Es varu būt premjerministrs. Te mani mī un Ester Kuntu, tān Tallinnast, õpim näitekunsti Tallinna teatri ja muusikakadēmijas. Te mani mī on Janis Rišovs, sündinud Tallinnas, õpib režiid. Janis oskab läti keelt ka. Tema ema on lätlanna. Me tutvusime ühe filmi võtete ajal. Me oleme sõbrad. Mūs uzaicināja piedalīties ekspedīcijā, kuras mērķis ir izpētīt lietas, ko igauņi un latvieši dar kopā. Mēs apbraukāsim Latvijas un Igaunijas pilsētas un ciems, kur igauņi un latvieši kopā atjauno senos mūzikas instrumentus, mācās, aizsargā ērguļus un veido kopīgas velo maršruts, kopīgas radio pārraides un pat moderno Baltijas virtuvi. Kāpēc latviešiem un igauņiem jāsadarbojas? Es teiktu, kaimiņiem ne tikai draudzīgi jāsadzīvo, bet arī jāpalīdz viens otram, kā vien var. Kā saka, kaimiņu būšana. Karksi nuja, sada jõe tee. Me ei ole seda marsruuti valinud kogemata. Eestlased ja lätlased on tee ühiste jõududega taastanud. Olen kuulnud, et varem oli see tee sügiseti ja kevadeti peaaegu läbi pääsmatu. Lii elab kohe Eesti piiri ääres. Ta saavad meid viia Lillisse, väiksesse piiriäärsesse külla. Tuleb välja, et ta töötab Lilli loodusloomuuseumis. Lii kiidab uut teed ja ütleb, et nüüd saab kiiremini sõita Ruhja kookide järele. Seal olevat hea kondiitriäri. Kuidas te ise tunnete? Lätlased on nii lähedal teile, et kas see koostöö Ja, meil on päris head suhted on, et siin Nauksene on ju ligidal ja Nauksene vald võtab täitsa osa. Meil on üks selline festival ja festivali korraldamisest ja Läti lapsed on meie loodusmajas käinud, Lilli loodusmajas. Oh. Et meil on Lillis sellised toredad rajad, loodusrajad. Kus siis lätlased käivad juba üha rohkem tänu sellele teele, et nüüd on hea tee. Aga see ennem seda oli seal lihtsalt kruusatee või? Jaa, oi, see kruusatee oli ja olenevalt aastajast ikka väga hull mõnikord. Et ma mäletan 87. aastat, kui me poes käisime ainult Ruhjas. Sellepärast, et Karksi nuia poole ei saanud. Ah, nii, oi, jaa. Ja selleks, et Karksi nuia saada, pidid ma 30 kilometrit ringi sõitma. Ah, nii, jaa. Lausa nii hull oli see tee. Kas te läti keelest ei saa midagi aru?
Mul on lapsepõlvest üks meelde jäänud üks laulukene, et kurtutetsi kailiti man. See on, meil oli kunagi sõpruskool oli Valmeras, et sellest ajast, aga salde jumps ja maitse ja sellised asjad, et üldiselt ei oska läti keelt küll. Aga lätlased, kellega Eestis kokku puutute, kes tulevad siia, nemad eesti keelt... No ikka tere. Ikka tere ja Aga mis keelest siis räägivad? Nad räägivad ju väga hästi vene keelt ja siis te saate vene keeles suhelda, ja, eks ole? Jaa, lätlastega ongi hea, et nemad oskavad vene keelt. Just. Kuigi noored juba ei oska enam. Jaa. Aga inglise keelt just vastupidi, et vanemad ja, ei oska. Täpselt, ja. Ja kuna mina olen selle vanem generatsiooni esindaja, siis minule sobib vene keel päris hästi. Lii räägib, et alates tee remontimisest on lätlased hakanud sagedamini külastama loodusloomuusiumi ja varsti on vaja trükkida lätikeelseid brosüürid. Näete, lätlased hindavad Lilli loodusloomuusiumi, aga meie ei ole seal isegi käinud. Sinna tuleb kindlasti minna. Mēs uz Igaunijas robežu dodamies ar satiksmes autobusu no Rūjienas. Autobusu šoferis stāst, ka pa šo maršrutu braucot jau daudz gadus. Nesen bijis atvaļinājumā un nav varējis sagaidīt, kad atkal varēs iet uz darbu. Šitie mašiņi jau izturīgi, bet arī tie lūst. Ar Ikarus arī stūrē atcenā? Protams, es ar lāzu sāku. Ar ko? Ar lāzu. Kāds tas bija? Tas bija tas... Tas ir krilma autobus. Tas maziņais tāds ar apaļa aizmuguras ir? Tāds. Garš. Cik tad ilgšies ceļš jau tā ir bišķi labāks, kad viņš ir salabots? Kad tā viņa uztaisīja pagājuši gadu? Pagājuši vasaru. Pagājuši vasaru, jā. Tad daudz labāk braukšana, daudz gludāk, vai ne? Stipri labāk, bet man tas posms jau ir īs. Cilvēku ar avīzi vismaz palasīt vai pagulēt, kā šī meitenīte mazāk tagad to dara. Tā jau tur bija caurums pēc caurumu ielāps uz ielāpu. Pavasarī caurumu un vasarā ielāpu. Kā vispār cilvēki, vai, nu, salīdzinoši, teiksim, 5 gadus atpakaļ un tagad vairāk brauc ar autobusu vai mazāk? Mazāk. Un pārsvarā jau vien tie paši brauc, vai ne? Jā. Daļa ir, kas brauc. Redz, ka uz darbu brauc. Tā, bet... Nav, un nav tā, kaut kā tur, nezinu, kādam naudiņ nav, viņš tur mellenēs pēc tam atlīdzina vai zemenēs. Nē, tā, nu, man neiet savu. To jau grāmatvedībai nevarēs atskaitīties. Nē, tā nenotiek. Te nu tā ir – robeža. Patiesībā jau nekādas robežas nav, tikai robežas tavi. Un es sev jautāju, kā tas var būt, ka apušai iedomātajai līnijai dzīvo divas tik atšķirīgas tautas – latvieši un igauņi. Mēs, latvieši un igauņi, dzīvojam blakus, bet man šķiet, ka viens par otru zinām nepiedodam maz. Jānis saka, ka katrs igauns zina Rīgu, prāta vētru un vārdu saldējums. Prāta vētrā. Jā, un vēl igauņi domājot, ka latviešiem ir 6 kāju pirksti. 1, 2, 3, 4, 5. So correct, we are normal, right? So one stereotype is gone. Katriina küsib, et kas see on tõsi, et eestlased enne vähemalt 7 korda mõtlevad ja siis alles teevad. Yeah, that's almost true. They usually think 9 times. Oh, 9 times. Martins ütleb, et lätlased võiksid õppida eestlastest suusatamist. Ta arvab, et kõik eestlased on head suusatajad. Mina olen siis ilmselt ainus eestlane, kes on halb suusataja. Küll me juba 11 reisi ajal paremini tundma õppime. Me peame otsustama, kuhu me kõigepealt suundume, sest võimalusi on palju. Otsustame minna Apesse, kus lätlased ja eestlased on loonud ühise jalgratta marsruudi ja omandavad ühiselt uusi teadmisi. Ape on üks väiksemaid Läti linnu. Siin elab umbes 2000 inimest. Linn asub 2 kilomeetrit Eesti piirist. Eestlased kutsusid seda muistsel ajal Hopaks, lätlased Opaks. Nimetus pärineb Ape esimese mõisniku pere nimest. Mm.
AP Kesklinnas tutvume Paulaga. Ta õpib AP Keskkoolis 11. klassis. Tema unistus on saada ehitusinseneriks. Paula nõustub meeleldi tulema meiega lühikesele reisile mööda jalgrattamarsruuti, millel on antud nimeks Lat Est, sest see kulgeb nii Läti kui ka Eesti territooriumi. Up here we have ways till Estonia, till nearest town here, Alūksne. And yes. All of this region we call Vidzeme. Okay, yes. So it's a long road. Yes, about 1,296 kilometers. It's about 2 weeks. Okay. Do you ride more a bicycle because of the road? Yes, and there is more tourists who ride bicycles here. Okay. And I think we have been more sportive and activities here. Uh-huh. Because of the road, yeah. Yes. Okay, that's cool. But have you thought about that? Is the place too small for you, or do you want to go somewhere bigger town? No. Or you want to stay here? Because there is not so loud, like in capital city or somewhere else. Of course. And there are more people who I know. Mm-hmm. I think there is a lot what we can do, young people, but a lot of them goes to capital city, to other cities, or of course, out Latvia. But it's sad. But we have a lot of things to do here, I think. Yeah, you just have to do something. Yes. Yes, that's right. Väljas võtab võimust palavus, umbes 30 kraadi. Paula viib meid Vaidava äärde. See on väike jõgi, mis saab alguse Lätist, Murati järvest ja suubub Eesti mustjõkke. Jätame Paulaga hüvasti ja suundume tagasi linna. Meil on plaan külastada Ape ühiskondliku keskust. Seal võisid Eesti ja Läti naised, kellel vanust üle 45, omandada pooleteise aasta jooksul nii arvuti, kulinaaria ja kondiitritoodete valmistamise, käsitöö ja isegi äri põhialuseid. Meid ootab ühingu Ape arengu tugiühing, juhatuse esinaine Laura Pope. Tad, kad pazuda šīsti robežas, un Igaunijai mainījās valūtas, tad Igaunijā pārtiks prets, piemēram, kļuva dārgāks, un Igauni ļoti daudz, jāsaka, gandrīz masveidā, brauc uz mūsu veikaliem. Tagad šī te projekta rezultātā ir tā, ka nav tā, ka paiet garām viens otram un konstatē, ka tas ir Igauns, un tas ir kaut kāds vietējs latviets, bet tagad saka, čau, kāda vieta, un tā, nu, pārspriež par dzīvi, un savstarpējās šajās te attiecībās ievies tādu pozitīvu arī, ka nav vairs tā, ka mēs tikai viens otru redzam, un konstatējam, ka esam, ja, bet ka mums jau ir tādas sirsnīgas, sadraudzīgas attiecības. Šīs te sievietes, kas nāca, viņas ir kļuvušas aktīvākas, atvērtākas sabiedrībai. Viņas ļoti labprāt piedalās gan šo te pasākumu organizēšanā, gan visur, nu, kā saka, parādās tautās jau. Ja bija tā, ka līdz šim, nu, tikai mājas darbs un lauku sievietes, kas tikai pa māju dzīvoja un iznāca no mājas tikai tad, kad, nu, absolūti nepieciešama pēc maizītes, ja, tad tagad šī te projekta rezultātā viņas ir kļuvušas aktīvas. Viņas nāk uz koncertiem, uz teātra izrādēm un aktīvi piedalās arī šo pasākumu organizēšanā. Un tā, kas, manuprāt, bija tas būtiskākais mērķis, un mēs to viennozīmīgi esam sasnieguši, un iegūms ir milzīgs. Laura ütleb, et koolitusel osalenutest on pärast seda 15 naist taotlenud füüsilisest isikust ettevõtja staatust. Riigi maksuametist helistati ja küsiti, mis teil seal appes toimub? Ühte koolitusel osalejat õpetaja Alda Liepinjat kohtame poe juures. Katram jau ir sava tā dzīves tā rutīna, ja vaiziet tas viens un tas pats darbs, māja, dārs varbūt, ja, kas mums te katram ir gandrīz. Bet, kad ir kaut kāda iespēja sevi kaut kur pilnveidot un kaut ko iemācīties, tagad, nu, liek lietā to iemācīto, ko iemācīja šiem te cilvēkiem, viņi liek lietā.
Viņi nekad neiesvērs uz dzimšanas dienu ar parastām noplūktām puķēm, ja, bet noteikti sataisīs kaut ko ļoti interesantu, kādu skaistu pušķi, ja, vai noformēs pavisam savādāk nekā iepriekš to ir darījuši. Lähme linna vaatama. Meid ootab ees hokiplats, kus mängitakse tennist. Me on tagad jääda jäävi, või samas nii servi tagad jäävi, et on puhust pirmais punkt. Näed, teda jääb. Out. Out? Jā, tev jātrāpa tomī laukumā. Ā, tas maza, jā, jā, jā. Nu, tenisa korksas ir kopā arī, jūs redzēt, tas ir hokeja laukumā uz asfalta. Jā. Nu, īsti tenisa atlīdz nav piemērots, bet, nu, priekš lauka apstākļiem diezgan labs. Un tad ziemā spēlē hokeju, un tas ir kopā ar Igauniju bija tas Eiropas projekts, kad uztaisīja šo hokeja laukumu, līdz ar to arī tenisu un arī basketbolu tev spēlē pasarām. Tad jau jums arī ir mačs starp latviešiem un Igauniem arī? Nu, tenisā vēl ne, bet nu, hokeja ziemā ir arī šeit. Nu, kādu rezultātu, kādu panākumu? Nu, Igauņu švakāk mazliet. Mazliet švakāk, jā? Jā, stipri, mazāk. Nu, bet tad pastāstiet arī, kā to led var dabūt šeit, jo es pieļauju domu, kad ūdens neturās te. Nu, ar sūkni. No upes? Nē, tur ir dīķis ir. Es slidotavas un ar sūkni. Vakaros lej, pa nakti viņš uzsaust. Es 3-4 reizes uzlej. Vai kā darīšana? Jā, nu, jā, viss ir atkarīgs no laika apstākļiem, protams. Tātais laukums, jā. Kāda ziema, jā. Nu. Jā. Paši hokejisti tīra laukumu, jā. Paši leja leda, paši spēlē. Labi, mēs jau tādi, teiksim, tā palicāk salīdzinošie, bet kad labākai jaunai redz, ka, teiksim, es sēšu pie datoriem, bet kaut ko kustās un derās, tas, protams, ka labākai. Jā, iespēja tagad. Nu, jā, nu. Protams, jaunais jau kā tieši jaunieši un mazie. Tiem jau ir tieši vakaro ziemā ko darīt un nāku šeit un spēlē un... Nē, nu jā, nu uz tādu laukumu, protams, pa lielu meistru, teiksim, neizaugs, ja teiksim, tā spēlē, no. bet tas vismaz, teiksim, kaut kādā ievirzē un ir jau arī, kas no apes, kas braukā nopietnāk trenējas uz Valmēru, uz Slēkto hali arī, un tas, teiksim, tā kā pirmais solis uzreiz. Vestlusega liituvad ka suurte sportlaste naised ja väikeste sportlaste emad. Nad räägivad, et väljak on terve aasta hõivatud, et on vaja koostada graafik selleks, et kõik, kellel on soov sporti teha, väljakule pääseksid. Lapsed on spordist nii sisse võetud, et neil pole aega isegi pahandusi teha. Nav vairs tā, ka tu tā, kā tu dzīvo tādā lauku vidē, rajonā, nē, bet pagastā tālu prom, un tā, ka tu aizbrauc kaut kur, tu nezini nekā uzvesties, nekā runāt, neko. Un tagad jau tu tā, zini, tā, uz Valmieru hokeja hali, kad tu aizvās, tad jau tu tur, jā, tur nepareiz tur to piespēli. Uzreiz jau ir tā, nu, cilvēks, nu, ar jebko viņš paceļās uz augšu. Cik tu jūs daudz esat? Mēs esam 12. 12, jā? Jā. Nu, un kā iet pa sacensībām, kādu rezultātu? Nu, vienreiz, ka spēlējām, bija pret lielajiem spēlējām. Nu, spēlējām, un mums bija trešā vieta. Un tev bruņas arī ir, jā, kaut kāds? Man, jā. Tētis nopirka dzimšanas dienā? Jā. Jā? Tad jums tie treniņi tev uz vietas var arī kaut kur braucis uz kādām nometnēm? Nu, mēs bijām pagājuši gadu nometnē. Veros. Nu, mums tur, mēs pa visu sporta zāli gājām Veru. Tad mēs uz to tur bijām, arī slidotavu bijām aizbraukuši slidot. Un tur mums arī treneris kreklus nopirka oranžā krāsā. Kurš ir tās mīļākais hokejists? Mans Nižavīs. Nižavīs? Jā. Un kas tu gribi būt, kad izāk liels? Es hokejists. Martinsele meeldib see mõte. Ta ütleb, et ei ole kuskil mujal sellist moodse väljanägemisega multifunktsionaalset avatud tennise, hoki, korvpalli väljakut näinud. Vähemalt Läti suuruselt kolmandas linnas Liepājas sellist ei olevat. Apes on aktiivne elu. Ester un Jānis mūs aicin uz Igaunī. Arī viņiem ir ko parādīt. Viņiem ir lūkšana nams, kur audzēt trušus. Tas atrodas Osulū, Veru novadā. So, where we have to go now? So, we have to go Where to, are we now? We have to cross the border and get to Estonia. Esther, do you know where
Look, a bit. No, maybe Yanis knows. I don't know where it is. Where it is? Yes. It's here. Reportāžu par mūzikas notikumiem Latvijā sagatavojuši igauņi, klasika radio žurnālisti. Savukārt Latvijas radio gatavo reportāžu klasika radio par notikumiem Igaunijas mūzikas dzīvē. Tā mēs ar kaimiņu palīdzību paskatāmies uz sevi no malas. Manuprāt, lieliska ideja. Muzikāla saruna ar interesantiem cilvēkiem. Raidījumā Mana mūzika. Vietā, uz kuru dodamies, kādreiz patiešām bija lūkšanu nams. Tagad tur ir lielākā Dienvidigaunijas trušu ferma. Tās saimniekiem Endelam un Tējai Leus ir ap 1000 garaušu. Drīz lūkšanu nama saimnieki piedāvās arī trušu gaļu restorāniem. Igauņi un latvieši uzsākuši projektu Food Art. Tā galvenā ideja ir savest kopā lauksaimniekus ar restorānu šefpavāriem, lai ražotāji saprot, ko vajag restorāniem, un restorāni zina, ko var dot zemnieki. Šajā projektā iesaistījušies arī Endels un Lea. We're going to check the rabbits there behind the house. Yeah, they rabbits. Said that eraldi laut kohe selleks ehitatud. They have their own building. They have their own house. See on hõbe küülik. Sündides on ta täitsa must. Ja läheb hõbe üleks. This is silver. They are born black. Yes. And they become silver. Yeah, you can see half black and half silver. Yeah. So that, but can you ask which color is the most expensive, like because they're millised on kõige kallimad, kas värvide järgi ka võetakse neid kuidagi nii palju. Või selle kõige kallim on tegelikult tuliküülik. Selle nahka müüme ka Taani oksjoniga. Oksjoni keskuses. See on ainuke loom pikakarvane, kes oksjon ostab seda. This is the most expensive. They are selling their skin at the also in Denmark and places. Skin for that, for what? For making clothes for you. All right. Yeah. For me. For winter coat. What is the lifetime when the rabbit borns and when he has to? Kui vanaks elavad? Do you want to play it? Ma sain aru küll. 10 aastat võid elada. 10 years. Liha saamine oleneb tõust. Osad annavad rutel liha kätte. Neljast kuue, seitse kuuni. Osad peab kauem kasvatama. Aha, aga tavaliselt kui pikalt? 4-6 kuud, ütleme. Jah, seal vahepeal. Only 4-6 months. Yeah, and then, because I thought it's then they're gonna eat it. See on päris läti tüdruk või? Jaa, need on lätlased, me oleme eestlased. Jaa, lätlased. Meil on siit... Ütleme neile, et me käime Ramava messil teie juurest küllikud ostmas. Aa, they buy rabbits from Latvia. Ramavas, jaa. Kevadele sügisel, jaa. Me tunneme teie külliku kasvatajad peaaegu kõiki. They know all of your rabbit farmers. Sami lootsi kroliki. Yes. Oktobris. Saimnieks mūs cienāja ar paštaisītu alu un kūpinātu trušu gaļu. Tā viņiem pašiem garšojot vislabāk. Saimniece izrādīja savus rokdarbus. Esterei un Katrīnai tik mat sasprauds no trušu ļipiņām. Stāstām, ka dosimies pie viena no pazīstamākajiem Igaunijas šefpavāriem Indreka Kivisalu. Viņš arī iesaistījies projektā Food Art. Endels un Teā dod mums līdzi trusi, lai Indreks to pagatavojot. Tad redzēs, cik labs ir vietējais produkts. Full of rabbits. Full of rabbits? Yeah. What we gonna do with them? We're gonna cook them, eat them. Great. Mežā satiekam vīru vārdā Velmo. Izrādās viņš lasa sēnes un cits meža velts un ved uz smalkiem restorāniem, turklāt ne tikai Igaunijā.
Viņš meža veltis tālāk pārdošanai iepērk arī no citiem sēņotājiem un nogotājiem. Pakupāt arī valsts v Tallinē, arī Tartu. Tallinē, v Tartu, Finlandi. O, daži Finlandi? Daži Finlandi. A v Latviju, niet? Latviju samim u vas pripomnoga. Jest, jest, nas, da. Samo glavno je što vas usljedza čistoji i svezi. Svezi? Da, stop, ne stajal долго и я чтоб чистый. Ну а как, например, сегодня собрали и когда эти грибы будет на завтра уже, да? Завтра уже. Завтра да? уже да, в ресторане да. можно. А есть у вас какой-то секрет, как их найти в лесу? Радар. Секрет надо искать. Не заблудились здесь никогда. Бывает и такое. Да. Да. А как вам нравится самому кушать их? Пожарить? Пожарить, да, с маслом или... У нас в сумке есть один кролик. Как вы думаете, с кроликом пойдут? Очень хорошо. Indreks Kivisalu, restorāna Food Studio šefpavārs un Igaunijas šefpavāru apvienības prezidents. Viņš pieliek lielas pūles, veidojot sadarbību ar mazajiem ražotājiem, jo viņaprāt Igaunijas lielākā kulinārā bagātība ir vietējie produkti. Viņš popularizē Igaunijas virtuvi un vēlas, lai to dara arī citi pavāri. Tādēļ vada viņiem nodarbības, kurās māca, kā gatavot mūsdienīgus igauņu ēdienus. Kõige delikaatsem või ütleme, delikatessim ja ka delikaatsem ja ka kallim jaotustükk on siin, need kaks tükki, no see sisefileed. This is the inner part, most expensive part. Well, yeah. On every animal. Aga Ester ir vegetāriet. Viņai šis skats acīm redzam nepatīk. Ja kuskit keskatli. Šķiet arī Katrīna apsver ideju kļūt par vegetāriet. Olemas. This is the most tender part. Uh-huh. This is the... Okay. The gourmet stuff. Indreks gatavo trusi ar gailenēm vīna mērcē. Piedevās būs grūbas. Vārīts grūbas ir arī mūsu tradicionālais ēdiens, kas pēdējos gados nepelnīt piemirsts. Saldajā to pavār mākslas brīnums – svaigas mežu ogas ar slāpeklī saldētu krēmu. Võtame siit lihtsalt lahti, ütleme sellise tuti jätame neil alla, kuna see on ka hästi ilus osa siin, eks ole. Ja. Ärme neid koorima hakka, kuna kõik tegelikult ju meie vitamiinid asuvad siin samas selle koore all, eks ole, pestitsiidid ka, aga kuna me neid eriti palju jäätate enam, eks ole, siis neid enam ei ole, vähemalt me usume nii, et ei ole. Ja siis, et kuna see porgand on suhteliselt jäme, siis lõikame ta lihtsalt pikkulti pooleks, eks ole. Võtamegi selle, kas selle väikse noa või selle suurema noaga, iseenesest ei ole vahet ja üritame ka selle tuti saada niimoodi, et mõlemale poole jääks see tutte. Eks? Nu mums laiks igāviņus aicināt pie sevis. Šoreiz mērojams tālāk ceļš – uz Rīgu, kur par modernās Latvijas virtuves attīstīšanu rūpējas venecēliešu pavārs. Peakokk Germans Andres Cotto Silva on sündinud Venezuelas, kuid elab juba 10 aastat Riias. Ta räägib, et Eesti ja Läti parimad kokad ja põllumajandusettevõtted kohtuvad, selleks et koos luua uusi kaasaegsid Balti loogasid. Germans konsulteerib ka Sigulda ja Valmiera kodutootjatega ja õpetab kokkadele, kuidas valmistada traditsionaalseid sööke kaasaegselt ja kuidas neid huvitavalt serveerida. Estrada juba lavishu edienu, ka var noformeer tada estilik gaume. Nevien kā kartupēlē vai putra un vīzus, či estrada ar ka parastu edienu, lavishu tradicionālu edienu, var arī izskatā vizuāli. Kā franču gaume vai dāņu gaume, tā ir smukā no pirmā klasa restorāna. A kā vispār ir ar latviešiem? Viņi labprāt pamēģina kaut ko jaunu un interesantu kombinācijas nepatīk, vai riskēt. Labāk pie tradicionālajiem? Nē, droši pie tradicionālajiem, jā. Cilvēki runā par četrās kāpostiem,
Kartupeļi. Kartupeļi, karbonāde un vēl sitā. Bet tā pamata ir kaposti, kartupeļi un karbonāde. Ja, Siļķi, ne? Ja tas nebūs ēdienu, tas nav ēdienas. Ja. Germans valmistab raugasid peamiselt Läti toodetest. Üks kõige hinnatumaid kohti, kust neid värskel kujul saada, on Riia keskturg. Ka jums karšu ēdienu? Oleme endiselt Riias. Lätlased viivad meid Riia tehnikaülikooli Karlis Bergholtsi juurde. Karlis on robootika üliõpilane. Ta käib koos eestlastest entusiastidega Läti ja Eesti koolides ja õpetab lastele robotite ehitamist. We will try to interest children in robotics. We will work with Estonians. Estonians is more like they like Lego much. They program Lego, they make Lego, and Legos is a nice thing because they are like easy to make something and easy to program. So Estonians teach children how to program. Basically, you learn to think like a programmer. And our goal is interest more in this making them from these electronics and mechanics and so on. Basically, it's more to interest these children in schools to like try to make them themselves, try to interest more in these exact science and so on. If we can make that robot, we can make any robot. How do you think in future the robots will overtake the world? What I see now, it will be very, very far future. Yeah? Yes. Okay. I don't say it's... Then I can feel safe. That's so. The first thing to do is turn on your soldering hammers. And so here is the picture of the part. Mm-hmm. Here is the number. What you must do is find this number on board, put in their part, and then we will solder them to board. Karlis tunneb uhkust, et selliste robotite ehitamises on lätlastest ja eestlastest ees vaid Jaapan. Ameerikast ja Euroopast on nad juba mööda läinud. Ka meie püüame valmis detailidest panna kokku võitlusroboti. Töötame kõvasti. Meil küll ei ole eriti usku, et see aparaat tööle hakkab. Oh, you must rub it. Because now it's just water pouring out and... You must rub it. Yesterday we ate a rabbit. We had so many rabbits in our lives during those days. Finally, you got a robot. And they are in front. Yeah, a bit further. Yeah? Don't be it. No. No, you said. Yeah, I'm happy about you. Viņam rādās pēlēks. Ja rahvusvaheline robotite võitlus võib alata. Kuigi alguses ei tahtnud me seda uskuda, õnnestud meil oma kätega ehitada valmis nii arukad masinad. For the fair fight. Okay. Ready, set, go. So they seek for each other all. Oh. Watch your back! Maybe they're friends. Yes, they became friends. Come on!
Esam ceļā uz Igauniju, uz Polvu, kur latvieši un igauņi kopā atjauno senās muzicēšanas tradīcijas un instrumentus. Polva ir maza klusa pilsētiņa, kas met loku ap mākslīgi radīto Polvas ezeru. Pilsētā dzīvo tikai 6,5 tūkstoši iedzīvotāji, taču te ir vairāk nekā 200 uzņēmumu. Polvā tiekas arī igauņu un latviešu etnomuzikanti, kas metušies uz vienu roku seno mūzikas tradīciju atdzīvināšanā. Abām tautām ir kopīgi tradicionālie instrumenti, taču to izgatavošanas un spēlēšanas iemaņas gandrīz izzudušas. Etnomuzikologs Ilmārs Pumpurs stāsta, ka latviešiem bijušas armoņikas, ko sauc ieviņa, taču nav neviena, kas prastu restaurēt vecos instrumentus un izgatavotu jaunus. Toties šādi meistari ir Igaunijā. Mūzika, kuru mī grājam, anā un as opšēja. Mī grājam atņģin latviešiski nomer stonci magūt padigrāt. Anī grājat svoju poļku. Mī znājam etu poļku, mī možem padigrāt. Takže ranči instrumenti u nas boli pahožiji, bliskiji, da. No da naših dnjej, vot, smotrim, estonci vsi igraju svoji garmoški. Хорошие, красивые garmoški. У нас, да, совсем новые. У нас вот остались совсем старые гармошки. И никто не умеет играть. А мы подумали, почему нам самим придумывать свои гармошки, если эстонцы могут нам помочь? Ну и также вот такие куклы с канал. Мы играли раньше вместе и в Латвии, и в Эстонии. Теперь уже очень мало и у нас, и у них играют. Почему это бы не сделать всем вместе, чтобы все эти старинные инструменты опять звучали? Ладно, я смотрю, это точно очень старый инструмент, а это он выглядит почти новый, да. 3 года назад. Я готовлю сам, мастер. Да. Heino Tartis ir ne tikai viens no pazīstamākajiem Igaunijas etnomuzikantiem, bet arī prasmīgs mūzikas instrumentu darinātājs. Lai dabūtu gatavu vienu armoņiku, ar milzīgu precizitāti esot jāizgatavo 3000 detaļu. Tomā takoj masterškājā. Mēs takajā masterškājā, to tie jākatavļus taki instrumenti. I tad ručnūju visu nāda dīlēt. Latvieši savukārt turot izgatavot caurspēlējamo cītaru, ko agrāk arī spēlēja appus robežai. Okay. And how did you do it yourself? Ну, это почти так, как у Хейно, когда мы поняли, что есть такой инструмент, уже мастеров не было. И первые инструменты, когда мы пытались построить, мы нашли несколько людей, которые играли. Но как изготовить инструмент, потому на этих старых они уже не могут играть. Мы тоже распилили. Все распилили, посмотрели, там такие странные, там ребра такие. Как сделано? Там такая система, как у, не знаю, как дом, когда строят, там столько дерева внутри. Тоже смотрели, мучались, ну, построили. Поехали. Первые не получились, не, там сломали одну, вторую, третью сломали, там. Эстер labākajā gadījumā tikai nojauš, ko stāst Ilmārs, jo neprot krievu valodu. Savukārt Ilmārs, tāpat kā daudz latviešu un igauņu, kas dzimuši padomju gados, nerunā angliski. Gan jau Jānis viņai iztulkos stāst par cītaru. Galvenais, ka pa visiem kopā atrodam veidu, kā saprasties. Latviešiem un igauņiem ir ne tikai kopīgas kultūras, bet arī dabas vērtības. Nolemjam paskatīties, ko dara zivju ērglis. Aizsargājamas putns, kas dzīvo gan Igaunijā, gan Latvijā. Lai to izdarītu, nav jāiet uz mežu. Pietiek ar datoru, jo ērgļu ligzdošanas vietās ir uzstādītas novērošanas kameras. This is pretty cool. They would like to do a lot of forbidden things, but they know that somebody's taking them now. They are interesting. Yeah.
for us. You know, the birds also can watch us through the window all day. How we are watching. Latvijas dabas fonds un Igaunijas ornitologu biedrība vienojušies kopīgiem spēkiem aizsargāt apdraudēto putnu. Ērgļu ikdienu, ko fiksē Igaunijā un Latvijā uzstādītās kameras, var aplūkot ik viens interesants. Let's check the Latvian. It's Latvian friends. Wow. Latvians are not home. Maybe one of them was still partying. Maybe they're at work, that's for sure. Meie reisi viimane peatuskoht, Valga. Valga kunstikoolis õppivad nii Eesti kui ka Läti lapsed. Ei tea, mis keeles toimub õppe. Valga, linn, mis asub otse Läti ja Eesti piiril. Meie omal poolel kutsume seda Valgaks. See oli rohkem kui 7 aastasadat halduslikult üks linn. Kuid pärast iseseisvate Eesti ja Läti riikide piiride mahamärkimist 1920. aastal sai sellest kaksik linn. Valga on üks linn kahes riigis. Üks haruldasemaid näiteid kogu maailmas, kus piir lahutab kesklinna. Tegelikult eestlased ja lätlased ei jaota siin midagi. Isegi kool on ühine. Valga kunstikoolis õpivad nii Läti kui Eesti lapsed. Selgub, et tunnid toimuvad Läti ja Eesti keeles. Kohtume koolidirektori Maruta Stabulnietsega. Mēs esam pilsētiņi, kas dalās divās daļās. Un mums abām pusēm ir tikai rādījus, mums nav diametrs. Un tad ir abām pilsētām ļoti jādomā, kā pastāvēt, un lai mēs varētu attīstīties un plaukt. Un man ļoti patīk, kad arī Igaunijas puse ir to sapratusi un Latvijas puse ir sapratusi. Kā Igauņi saka, mēs domājam lēni. Latvijas domā ātri, ja? bet man ir prieks, kad Igaunis izdomā, un ja viņš tam tic, tad viņš nāk līdz. Pedeli jõe kallastel toimub kunstilaager. Lapsed kaunistavad kive ja teevad mosaiike. Hommikul saavad nad ülesande ja teevad visandid. Seejärel valib iga üks pedeli kaldal omale kivi, eestlased ühel kaldal, lätlased teisel ning loob kunsti taiese. Õhtul saavad kõik kokku ja räägivad, kuidas kellelgi läks. Merili õpib 4. klassis. Ta räägib, et teeb kivi peale ussi. Ta kaja. Я не сама не поняла. Я просто начала что-то делать. Один цвет только будет? Или разный? Разные. Что тебе нравится рисовать самый лучший? Цветы. А ты умеешь люди рисовать? Просто я знаю, это самый сложный. Я умею. И эти тоже, как было... Колень? Не. Зиркс. Конь. Колен не считается. И кони тоже очень сложно рисовать, я слышал. Если ты умеешь коня нарисовать, ты самое лучшее будешь. Умею. Kohtame maalikunstniku Markiid ja skulptorit Inarit, kes töötavad Valga kunstikoolis. Alguses ei soovi nad rääkida Martinsi ja Katrinaga, häbenevad oma vene keele pärast. Siis mnoga talant liivõh, teinam, otsin... Нравится, что эстонские дети тоже могут в следующем году, в этом году учить в художественном школе в Латвии. Это очень хорошие мысли. Очень важно, что ты делаешь и почему ты делаешь. И это будет другое дело, как это будет. И как ты делаешь? А что и почему? Концепция очень важная. А это что сегодня мы будем делать? Это называется мозаика, да? Это мозаика. Но с камнями это была латышская идея. Мы очень интересуем, как это играет. Это камни и эти мозаичные камни. Знаки. Знаки из космоса. Es varētu teikt, varbūt tas ir arī tāda kā zinām atzimšana. Jo kopā strādājot ar Igauņiem, jā, tomēr katrs ienes savu kultūru, savu izpratni par mākslu, kas tas tāds ir. Jā? Un tas man ļoti patīk. Jo var jau iestāties arī rutīna beigās. Jā? Un tas atkal uzvelk tevi, un tie ir jauni kontakti, jauni iespaidi, jauni pieredzi. Tas ir tas būtiskākais.
Un bērni būs tikai ieguvē, tikai ieguvē. Ka meie ühineme lastega, suundume iga üks pedeli jõe kaldal oma poolele. Otsime kive ja liimime need üle mosaiigi tükikestega. Püüame kividele üles täheldada oma tunded meie ühisest reisist. Recognize you see there is a flag of Estonia and flag of Latvia and the white line it's like the common part of our countries and so that's the cleanest color of all the colors I guess so it means that we are different countries but still we have so much common things and that's why we are so good friends now actually everywhere I saw that they're all really get on well. The Estonians and Latvians and it's really good. Yeah, the nicest the main point is I guess that Estonians and Latvians like there they can work as a great team. They have a lot to give to each other. Share their experiences and knowledge. That's like a most maybe surprising thing. That they can be a perfect team. But for me it's like before all our meeting I was thinking about stereotypes but now I'm thinking about what not divides us but what connects us more so mm-hmm. I'm looking for similar things between mm-hmm. us rather than stereotypes that would like differ us from each other. We're not that different after all. You're not. No. We're really similar. Vaat siis, kohtisime maanteel kujutletaval joonel, mis meid lahutab. Jätame hüvasti ehtsal sillal, mis meid ühendab. Kas saaks olla veel paremat lõppu meie ühisele loole? Tas sākās pirms 20 gadiem. Pārrobežu sadarbība Eiropā kopš tā laika ir ļoti mainījusies. Robežas ir pārtapušas par tiltiem. Mēs rūpējamies par vidi un inovācijām, ne tikai savās mājās, bet arī pāri robežām. Mēs esam kaimiņi, un mūs ar viņiem vieno arī kopīga jūra un upes. Šķiet, mēs esam tuvāk cits citam. Šodien mums ir labāka satiksme un arī risinājumi kopīgām problēmām. Tas ir vienīgais pareizais ceļš. Mēs dzīvi cilvēkiem padarām ērtāku. Un mēs dalāmies pieredzē. Tagad ir laiks to atzīmēt. Eiropas sadarbības diena 2012. Kopā ar kaimiņiem labākai nākotnei.